Re, viss ēters ir te! Un lauksaimniecībā turpin ienāk jaunās tehnoloģijas, piemēram, bezpilotu lidaprāti ir labs palīgs ganībās un lielu labības lauku pāraudzīšanā. Pašāk stāst kolēģis Dāvids Freidenfelds. Jaunajai savvaļas dzīvnieku uzskaitīšanas metodei Vides risinājuma institūts izmanto arī dronu. Briežu dārzā Cēsu novadā, kur ir zināms precīzi smītošo dzīvnieku skaits, eksperti testē un pārliecinās par šīs tehnoloģijas precizitāti. Ņemot vērā, ka mēs darbojamies samērā mežainā teritorijā, tad dzīvnieki mēs slēpties zem kokiem. Mums likās, ka mēs daudzus dzīvniekus neredzēsim. Bet salīdzinot ievāktos datus, mums par pārsteigumu bija tas, ka ar dronu saskaitītais dzīvnieku daudzums bija lielāks īstenībā nekā references datos iegūtais. Lai arī drons dzīvniekus mežā pamana gana precīzi, tomēr arī šai tehnoloģijai ir savi trūkumi. Ja dzīvnieks atrodas savā šajā te dabīgajā vidē, drošajā vidē, tad dzīvnieks drīzāk izvēlas palikt uz vietas un nebaidās, protams, ja drons, jo tuvāk drons lidojot, tad kā lielāks ir tas izbiedēšanas efekts, bet atkal cits aspekts redzams, ja dzīvnieks, piemēram, ceļo kaut kur, pārvietojas no vienas vietas uz otru, kas ir tā kā viņam sveša vide, tad viņš, protams, sāk mēdz izbiedēties. Nevienmēr fiksētie karstie objekti ir tieši dzīvnieki. Ziemā tas var būt avots, vasarā izkaltusi zāle. Šī iemesla dēļ eksperti un pētnieki ievāktos datus pārskata datoru sistēmā. Šeit ļoti labi redz trīs tā kā iezīmējās. Siltie punkti. Un, ja mēs redzam šeit, tad šeit ir divi alnīši, māte un dēls vai meita, mēs tie bērns. Un trešo punktu mēs neredzam. Tas trešais punkts ir nogulētā vieta. Tas, ko Dainis arī pirms tam minēja, un tas, ka, kāpēc ir divi sensori. Bez drona pārnaģu uzskaita veids izmantojot arī GPS siksnes, kas ap kaklu uzliktas kopā četriem briežiem un informācija par viņu atrašanās vietu sniedz reizi pusstundā. Kā arī mikrofons, kas ieraksta briežu balsis bauru laikā augustā. Šeit ir arī izvietotas 30 kameras teritorijā un kameras pēc būtības ir tādi kā novērotāji, kuri strādā 24 stundas, 7 dienas nedēļā. Viņas pārraida datus. Var nostāvēt šeit aptuveni mēnesi, jā, uz akumulātoru. Un jā, mēs viņus izvietojam tādās vietās, kur visvairāk dzīvnieku varētu paiet garām, uzturēties. Lai arī iegūto datu filtrēšanu un pārbaude gan pagaidām notiek manuāli, pie vairākiem datoru ekrāniem ilgās darba stundās, pētnieks Dainis Jokavels atzīst, šai metodei vēl nav zinātniska pamatojuma, taču tā sniedz precīzāku informāciju, kas pēcāk noderētu, diskutējot par dzīvnieku kontroli. Santa Adamson, Emats Moskovskis, RTV.